Re, viss ēters ir te! Turpmākajās minūtēs mēs runāsim par pirmo seriālu latgaliešu valodā. Tā nosaukums – Fatī. Darbības vieta – Nomaļš, Daugavpils pierobežas meža karjeras. Seriālā tas būs dzīvē neeksistējošs upenieku pagasts. Seriāls tiks demonstrēts Latvijas televīzijas pirmajā kanālā jau no šodienas, bet par seriālu šorīt aprunāsimies ar producentu Arni Slobožaņinu un ar operatoru Konstantīnu Simonovu. Labrīt! Labrīt! Labs reiz! Labs reiz, jā. Arni, nu esat šī seriāla, kā es saprotu, idejas autors. Kā līdz jums šī ideja vispār nonāca par šo seriālu un nu, kādu stāstu tajā esat iekļāvuši? Nu, es nāku no Kārsavas. Mana dzimtā pilsēta ir Kārsava. Un tur viss kaut kas interesants notiek. Tur ir viena ir tāda oficiālā robeža, tad ir vēl neoficiālā dažreiz tur notiek arī nelikumības, un tad nu es to stāstu dzirdēju. Tas seriāls ir uz patiesiem notikumiem balstīts. Un es pazīstu arī tā seriāla tos varoņus, kuri tur tā piedalījās tajā visā afēriņā mazajā. Te gan ir pamainīts, tur nebija skolotāja, tur bija savādāk. Bet tas, tā galvenā sižeta līnija ir pareiza. Tur cigareša kontrabanda. Tad tur viens noziedznieks apmāna otru un nozog tās cigaretes, un pēc tam cilvēka nolaupīšana. Tas viss būs arī seriālā, bet bišķi savādāk. Jā, nu kadri, ko šobrīd redzam, liecina vismaz par asas sižeta žanru kā minimums. Nu tāda, varēs riktīgi izsmieties šodien. Nu ko, tur bija viens teksts ar mafiju, ir jārunā mafijas valodā. Konstantīna, kā jūs redzējāt, kā filmēšanas laukumā runāja režisors, radošā komanda, aktīra savā starpā, kā šis process caur operatoru skatu noritēja? Nu, es laikam vairāk biju atdalīts no tā procesa, vairāk biju domājis par tehnisko daļu, bet filmēšana gāja ļoti spoži un raiti, un ļoti, ļoti laba sinerģija bija. Mums tiešām sanāca, ka tā komanda katrs gribēja tiešām uztaisīt kaut ko unikālu, un mums visiem sanāca, es domāju. Jā. Starp citu, nosaukums Fatī, ko tas nozīmē? Tas ir seriāla scenārija autores Ievas Pasteres, jeb Kristīnes Veinšteines ideja. Cik es sapratu latīniski tas izcelsme Fatus, vai arī tas bija Klūgu mūks, tāds romāns par Franci Trasenu, tur tas bija pieminēts Fatī. Tie ir jauni, neaptēsti, naivi cilvēki, kuri tic labajam, tādi labticīgi, bet nu, tādi mazliet, nu, var sakot, Fatī tie ir lohi. Tā. Bet mīļi, mīļi. Mīļi, ok, skaidrs, jā. Bet, nu, kas tad ir tā radošā komanda, ko mēs redzēsim šajā seriālā? Jā, pirmkārt, režisors saslima, viņam Covid, tā kā jūs iepriekš zinājāt, elpceļu tur. Viņš tāds, nu, viņš atsūtīja mani. Es nebiju plānojis braukt, bet nu, rekā, pienācās. Jūs par Vadīmu Bogdānovu runājat? Jā. Viņam tā ir lielā debija. Viņš visiem sūta sveicienus un laimīgu jauno gadu nodod. Nu, jā, viņš patiesībā bija tas, nu, ir traki cilvēki. Nu, tā kā vienkārši bez naudas, bez nekā taisam, nu davai taisam, smieklīgi, riktīgi, forši, cik naudas vajag? Ā, nezinu. Nu, beigās tur izrādījās, ka vajadzēja vairāk, nekā mēs bijām iedomājušies. Nu, bet viss sanāca. Mēs kā paši kā Fatī. Nu, tā. Nu, lūk, un tā ražo Daugavpils teātra aktieri. Ritvars Gailums, Zanda Mankopā, Māris Korsiets, Jurijs Djakonovs, te jūsējais, Liena Šmukste. Nu, tā, nu, riktīgi labs seriāls. Šodien skatieties 10. Vakarā LTV. Nu, riktīgi smieklīgi. Konstantīna, filmēšanas procesā, kas varbūt pašam likās tāds viss interesantākais, kad spožākā epizode, kas vairāk palikusi prātā? Nu, vispār, principā, man liekas, tas seriāls viņš ir ļoti unikāls, un katras epizode bija ļoti interesanta. Un, es pat vienu izvēlēties. Grūti, jā. Man patika, ka grūti izvēlēties kaut ko. Jā, varbūt, jā, Aina, kur mēs esam pie tā kā lauku ārsta. Feldšera, kurš piedzēries pie šī pirkstu meitenei. Tā, tas jau ir interesanti. Operators ar citu paši filmēšanas laikā smējas? Vispār mums visa komanda smējas visu laiku. Kamera var noturēt taisnību? Var noturēt, jā. Nu, tad lūkosim, kā tad tas noteikti ir izdevies, un lūkosim, kā tad šis seriāls iznāca. Jau minējāt, jā, 22.10. šodien pirmā sērija, pēc tam arī otrā sērija, kopumā četras sērijas. Tad šo stāstu noteikti izdzīvos ar Latvijas televīzijas pirmā kanāla skatītāji.
Nu, paldies, paldies. Sapcītu seriāriem ierasti ir arī kāds turpinājums. Šim arī gaidām otrā sezona. Šodien būs divas sērijas. Pirmā tā viegli iešūposimies. Pirmā tur tā saprast, kas tad tajā Upiņīku novadā notiek. Pēc tam tur jau rumāņi atnāks ar cigaretēm. Un pēc tam tad 5. Janvārī būs otrās divas sērijas. Tad jau tur tie visi spraigākie notikumi risināsies. Pēc jaungada visi varēs tā atpūsties, apēst rasola paliekas un paskatīties otrās divas sērijas 5. Janvārī. Mēs ceram, ka būs otrā sērija. Un otrā sērija it kā nu, par šmakaukas kontrabandu. Glābāķi iemetā. Arī Upiņīku pagastā. Protams, no Upiņīku pagastas skolas, kas tiks pārvērsta par spirta brūzi. Nu, ko, nu tad atliek gaidīt tev noteikti otro sezonu. Paldies, paldies, paldies. Par sarunu gaidām. Seriāla pirmizrādi. Seriāla Fatī producents Arnis Lobožāņins un operators Konstantīns Sīmenovs šorīt pie mums arī